Nu, cik var plūkt ar rokām? Tā nodomājas 15-gadīgais Maigurs Spriņģis un, būdams radošs un tehniskas jaunietis, uzmeistaroja pats sev mini zāles pļaujamo. Nu, es izdomāju, tā kā trimera veidu uztaisīt, lai varētu vieglāk zāli pļaut, un lai varētu kādiem kokiem apļaut, tā kā, lai būtu vieglāk, nebūtu visu laiku ar rokām jāplūc. Nu, taču ir tāds aizsarojums. Te ir motors, te atnāk vadi, te ir slēdzis, ar ko var tā kā uzspiežot, viņš arī strādā, griežas. Šī ir lūk baterija. Mēs uzliekam virsū, un tad šitā viņš strādā. Mazais zāles trimerītis nav vienīgais Maiguru izgudrojums. Skiču blokos rodamas gan mašīnas, gan dažādi kuģi un citi rasējumi. Man patīk visu kaut ko veidot, domāt, atrisināt problēmas. Idejas rodās, tad, kad es kaut ko sēžu viens pats un domāju, kad man principā ir galēcīgi nav ko darīt. Es paņemu lapu, uzzīmēju, uztaisu kaut kādu rasējumu un tad pēc tam es to mēģinu pilnveidot. Man viss šitā gudrība un zināšanas nāk no manā īstā tēta. Viņš arī ir kaut kas, arī viņam patīk visu kaut ko tādu darīt. Maigurs Ilzes un Ritvara ģimenē ienāca pirms 3 gadiem. Zinātkārs radošs, kā tētis saka, atspirīte. Un visur viņam jābūt, ir viss viņam jāredz, viss interesē. Un mierā nestāvēs. Mierā ir tikai tā kā horizontālā stāvoklī. Un kā gan citādākie brīvo laiku līdzās izgudrojumiem aizpilda vēl citas tehniskās lietas. Pats es izveidoju savu trasi, kuram mocu braukāt. Tā kā brīvajā laikā pabraukāju arī, un tad arī visu kaut ko citu padaru, kas ir interesanti. Piemēram, pabūvēju kaut kur mājiņas skrūmos, parasti ar māsu to darām. Man patīk laiku pavadīt interesanti un labi darot to, kas man vairāk patīk. Visi super. Protams, atbalstu. Un vienīgais ir tas, ka pēc tam jāmeklē kaut kādi skrūgriežņi vai vēl kaut kas ir. Kur kas ir palicis, kur tas, kaut kas garāžā tiek atrasts. Nē, nu tā, ja kaut kādas man tur baterējas, vēl kaut kas, nu kur es jau tur tādas. Kaut kas viņiem atdod, es zinu, ka sataisīs, tas ir točno. Tāpat tagad vienu elektrisko trimeri mums tur pāris gadi atpakaļ atdeva. Nu, es skatos, iet jau, ir sataisīts jau. Viss ir kārtībā. Es domāju, viņam tik jāiet uz priekšu. Nu, galvenais kā to vidusskolā. Galvenais viņam to vidusskolā. Es domāju, augstskolā jau viņam problēma taču nebūs. Tur aizies. Ja tur ir interese uzreiz. Tāds arī esot Maigura nākotnes mērķis – mācīties un kļūt par inženieri, lai radītu lietas, kādu vēl nav. Tikmēr šobrīd līdz ar māsām un brāļiem jāpalīdz vecākiem saimniecībā. Kā var redzēt, darba ir ļoti daudz. Lauku sētā darba daudz. Nu, visur jāpiedalās ir. Jābaro truši, jābaro vistas, zāle jāpļaut. Nu, tagad sākam gatavoties jāņiem, protams, būs jāplūc jāņu zāles, bainagi jāpina, jo ir jau pasūtījumi jau. Strādājam abi divi, bet nu, papildus nauda nemaisa nekad. Tētis Ritvars ir piedalījies starptautiskajā miera uzturēšanas misijā Irākā. Šobrīd viņš dienē zemesardzē un šo vīrišķību, kas piemīt pašam, cenšas ieaudzināt arī dēlos. Patstāvība, darba mīlestība, atbildība un pēc labi paveikta darba arī atpūta. Tāds ir šīs ģimenes modelis. Mums esam liela ģimene. Mums ir savi 3 bērni, 3 audžu bērni. Viņi ir patstāvīgi. Nu, ja kaut ko vajag no manis, tad viņi nāk un paprasa. Es domāju, ka laukos mēs izdzīvosim, nezinu, kā pilsēta. Ja tās cenas tik dārgas būs tagad pārtikai un visam, tad nu, nezinu, dars man. Izravēts jau, nē, viss līdz galam vēl nav, gurķieši jau jāpaspēja izravēt, un tad jau, gan jau, ja pieaugs viss dārzā, tad jau viss būs labi. Un kā gan citādāk, jo vietā, kur saimnieko draudzīgi, darbus dara kopīgi un sētu sapož gaumīgi, arī grūtuma brīžus pārciest ir vieglāk, ar smaidu un mūžam nerimstošu enerģiju. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Red TV.